Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā lieldienu rītā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlī 24. Nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu, tā ir rakstīts. Nedēļas pirmajā dienā, pašā rīta agrumā, viņas atnāca pie kapa. Nesdamas smaržīgās zāles, ko bija sagatavojušas. Bet tās atrada akmeni no kapa noveltu. Iegājušas iekšā, tās kunga Jēzus miesas neatrada. Kamēr viņas bija apjukušas par to, kas ir noticis, redzitām blakus nostājās divi vīri, spoži mirdzošās drānās. Tās izbailēs zemu nolieca galvas, Bet viņi tām sacīja, ko jūs meklējat dzīvo starp mirušajiem. Šeit viņa nav, viņš ir augšām cēlies. Atcerieties, ko viņš jums sacīja vēl būdams Galilejā. Cilvēka dēlam ir jātiek nodotam grēcīgu cilvēku rokās un krustā sistam, un trešajā dienā jāceļas no mirušajiem. Tad tās atcerējās viņa vārdus. Un atgriezušās no kapa, viņas visu pastāstīja tiem 11 un arī pārējiem. Tās bija Marija Magdalēna un Joanna un Marija Jēkaba māte un vēl citas ar tām, kas stāstīja to apustuļiem. Taču viņu stāstītais tiem šķita kā blēņas, un tie viņām neticēja. Bet Pēteris piecēlies aizskrēja pie kapa un ielūkojies tajā redzēja, tikai noliktu līnu autu. Un viņš aizgāja, brīnīdamies par to, kas ir noticis. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs šajā rītā, un ļauj mums katram satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lieldienu rīta agrais dievkalpojums ir tāds īpašs laiks. Šajā rīta stundā negribas nodoties kādiem sarežģītiem skaidrojumiem vai pamatojumiem par un ap Kristus dzīvi, nāvi un augšām celšanos. Jo dažkārt mēs ar saviem skaidrojumiem un mēģinājumiem visu tā līdz galam saprast, lietas tikai aizsadzam. Dažkārt tas skaidrojums ir sarežģītāks par pašu notikumu. Un tad mēs svētkus izmantojam tam, lai attīstītu kādas savas idejas. Bet lieldienas rīts ir raksturīgs ar to, ka mūsu prāts vēl mazliet ir miega varā. Mēs esam pamodušies, un tā pa īstam dzīves ir tikai mūsu sirdis. Tās ir gatavas un gribošas saņemt to, ko šis rīts mums dāvina. Un lieldienu rīts ir domāts tam, lai mēs vienkārši būtu pateicīgi un priecīgi. Šajā rītā sievietes pie kapa neseņem atbildes. Mēs lasam, viņas ir iztrūcinātas un jautājumu pilnas apjukušas, jo ne jau atbildes ir tās, kas dara viņas dzīves. Bet tas, kas viņas pārvērš, ir šī neparastā pieredze un sajūta, ka ir noticis kaut kas, kam patiešām ir milzīga nozīme un kas maina visu, kā pasaule ir izskatījusies līdz šiem. Un tāpēc atļaujiet man šajā rītā pateikt trīs naivas, ļoti vienkāršas, varbūt kāda no jums pat liksies banālas, trīs patiesības. Kuras izklausās bērnišķīgi vienkāršas, bet īstenībā ir varbūt pašas dziļākās lietas, ko mēs varam sacīt par lieldienām un par lieldienu pieredzi. Un tā pirmā lieta ir atziņa, ka kristietības pamatā ir ticība brīnumam. Jā,
Mūsu ticības pamatā ir ticība brīnuma iespējai. Un atkal mēs, protams, te varētu gari skaidrot, kā īstenībā ir jāsaprot, ko nozīmē brīnums, bet šai gadījumā doma ir ļoti vienkārša. Ticība, kristietība sākas ar to mirkli, kad cilvēks pieļauj iespēju, ka Dievs šajā pasaulē patiešām darbojas. Un viņš rada kādu turpinājumu, kādu, jā, varbūt pat jaunu sākumu, tur, kur mūsu līdzinējā saprašana, mūsu cilvēciskās iespējas ir beigušās un izsmeltas. Starp citu, to mums rādīja arī visi iepriekšējie evaņģēlija notikumi Jēzus dzīves laikā, kur viņš dara brīnumus vai zīmes. Atkal un atkal viņš parāda to, kā Dievs vērš par labu to, kur šķietam nekā laba vairs saskatīt nav iespējams. Kā Dievs tomēr panāk šajā pasaulē, ka labais un patiesais uzvar. Redziet, mēs visi zinām, ka pasaulē valda dzelžainas likumsakarības. Mums ir iespēja tās iepazīt un līdz ar to daudz ko prognozēt. Bet lieldienu rīts saka, ticība ir tas mirklis, kad tu saproti, bet tomēr nākotne ir atvērta. Jā, viss it kā ir zināms un iepriekš noteikts, un tomēr nākotne ir atvērta. Tā ir mūsu, bet ir īpaši Dieva rokās. Otra atziņa, lūk, būs varbūt tā mazliet banālā. Tā otra atziņa ir, ko lieldien rīts mums saka, ka viss beigās būs labi. Viss beigās būs labi. Kristus dzīve kristiešiem vienmēr ir bijis tāds piemērs vai modelis visām norisēm, visām dzīvēm, ja tā drīkst teikt šai pasaulē. Un tas, ko lieldienas iemācīja mācekļiem, ir kaut kas ļoti svarīgs. Viņi ieraudzīja, ka no vienas puses Dievu ir iespējams šajā pasaulē un dzīvē atraidīt. Bet no otras puses viņu nav iespējams līdz galam no šīs pasaules izstumt laukā. Dievs ir vienlaikus gan atraidāms, gan neatraidāms. Proti, tas nozīmē, ka tur, kur mēs runājam par mūsu katra individuālo dzīvi, tur, kur mēs runājam par kādiem atsevišķiem mirkļiem šajā pasaulē vai tās vēsturē, tur tiešām var tā gadīties, ka tumsas vien uzvar. Piemēram, cilvēks var izvēlēties nodzīvot visu savu dzīvi tā, it kā Dieva klātbūtne tajā vispār nebūtu. Jā, var tā būt, ka Kristus piedzīvo nāvi. Var tā būt, ka mēs nonākam ļoti melnā, ļoti tumšā dzīves mirklī. Vietām un reizēm Dievu var atraidīt. Un tad liekas, ka šai pasaulē tomēr nav jēgas un tā virzās pretī sabrukumam. Taču no otras puses, lai kā mēs viņu atraidītu, lai kādi tumši brīži mūsu dzīvē būtu, Dievs turpina īstenot savus nodomus. Un, ja mēs tā aizdomājamies, šī lieta ir tā ļoti godīgi un līdzsvaroti radīta un iekārtota šai pasaulē. Iedomājieties, cik tas ir īpatnēji. Katrs atsevišķais cilvēks var Dievu atraidīt un dzīvo tā, it kā viņa nebūtu. Bet kopumā šī pasaule virzās pretī savam mērķim. Un tā bija tā cerība, ko mācekļi secināja no augšām celšanās. Lai cik daudzi būtu Jēzus pretinieki, lai cik lielu uzvaru tie būtu svinējuši, viņiem nepieder pēdējais vārds. Patiesībā vienīgais, ko viņi ir izdarījuši, ir izmetuši Kristu no savas dzīves. Bet nevis no šīs pasaules un nevis no Dieva paredzētās nākotnes. Un tāpēc cik vienam, kas meklē un ilgojas pēc Dieva klātbūtnes un taisnības, ir dota šī milzīga lielā cerība. Beigās viss būs labi. Un tas nav atkarīgs no cilvēku lēmumiem, no cilvēku spējas vai nespējas, bet tieši
no Dieva klātbūtnes un darbības. Un trešā triviālā patiesība ir, ka Kristus patiešām nav pagātne. Viņš ir patiešām dzīvs. Un te atkal tāds kā paradoks, ka augšām celšanās no vienas puses ir absolūti objektīvs notikums, un no otras puses kaut kas dziļi saistīts ar mūsu sirdi, mūsu ticību. Tā objektīvā lieta ir tāda, ka Jēzus patiešām turpina mainīt šīs pasaules likteņus. Pat ja mēs neticam un ar viņu neko negribam savā dzīvē kopīgu, mēs esam spiesti, ja tādrīk sacīt to redzēt. Kā viņa vārds, viņa dzīve, viss, kas tajā ir noticis, iespaido cilvēku domāšanu. Un patiesībā tieši tāpēc, ka viņš ir miris, tieši caur to visvairāk viņš šajā pasaulē ir klātesošs. Tas, vai Jēzus dzīve un viņš pats šo pasauli turpina ietekmēt, nav atkarīgs no mūsu ticības. Bet no otras puses, atkal Jēzu redz, Jēzu pēc augšām celšanās tā pa īstam piedzīvo, viņš parādās tikai tiem, kas viņu meklē, kas saprot, ka garīgā realitāte ir īsta un dzīva, ka tas, ko Jēzus mums sacīja, kamēr vēl viņš bija mūsu vidū kā viens no mums, ir absolūta patiesība. Mēs varam viņu sastapt arī viens otrā, mēs varam viņu sastapt tieši savas dzīves viducī. Kristus nav palicis pagātnē. Tukšais kaps to simbolizē un izsaka vārdos. Mēs esam kopā ar šo realitāti, kura toreiz parādījās un atklājās ļoti konkrētā veidā viņa pirmajiem mācekļiem. Un atkal lieldienas grib mums iedot šo sajūtu, ka mēs dzīvojam kopā ar to, kas mūs ir mīlējis, līdz pat savai nāvē. Mēs tagad esam viņa klātbūtnē. Viņš vēl ar vien mūsu dzīvē darbojas. Un ja kādam no jums gribas sacīt, nu, tas viss izklausās pārāk labi, vai te prasītos kādi pamatojumi un pierādījumi, tad man ir jāsaka, tam ir vajadzīga visa mūsu tālākā dzīve. Tam ir vajadzīga mūsu kristīgā ikdiena. Bet pašas lieldienas nāk vienkārši ar šo pieteikumu, ar šo apgalvojumu, ar šo satricinošo, vienkāršo vēsti, kas atveldzē mūsu dvēseles. Mēs esam šai dievnamā, lai vienkārši ļautu Dievam sevi iepriecināt. Lai mēs šīs trīs lietas savā sirdī paturētu. Brīnumi notiek. Ir turpinājums tur, kur mēs neredzam ceļu. Viss būs labi, jo kaut arī cilvēki Dievu atraida, Dievs savus plānus īsteno. Un Kristus tiešām nav pagātne, bet viņš ir dzīvs un mūsu vidū. Un viņa mīlestība ir tā, kas mūs dara stiprus. Šajā rītā mēs esam šeit, lai svinētu šo Dieva klātbūtni. Šo rītu, kurā Dievs atjauno mūsu sirdis, kurā viņš grib, lai mēs ļaujam viņam mūs mīlēt. Un tad, kad mēs esam ar viņu kopā, kaut arī apjukuši, kaut arī vēl ar vienu jautājumu pilni, mēs jūtam, kā tur sirds dziļumos parādās tie pirmie zaļie asni, kur patiešām manī uzzied un uzplaukst. Šī dziļā, iekšējā prieka un miera sajūta. Mana dzīve ir daudz labāka, nekā es domāju. Šī pasaule ir Dieva svētības pilna. Ja vien man būtu iespējams vēl mirkli palikt pie šī noslēpuma un brīnuma, tas mani pārvērstu. Es varētu sākt no jauna ticēt un no jauna dzīvot. Lieldienu, Kristus augšām celšanās gaismā. Āmen.